Tā jau acī šeit ir prieks, izskatās gluži kā tādā ziemas pasakā, bet degunam gan prieka maz, jo smaka no dzelzupītes nāk piedodiet kā no sūdubedrs. 2019. Gadā pēc kanalizācijas noplūdes no Talsu attīrīšanas iekārtām trauksmi par dzelzupes piesārņojumu cēla vietējais iedzīvotājs Andris Robalts, kurš saimnieko upes krastā izveidotā viesunamā. Toreizējais domas priekšsādātājs Dainis Karols intervijā Latvijas televīzijai solīja, pašvaldība piešķiršot līdzekļus attīrīšanas iekārtu modernizācijai, tikšot veikta arī upes gultnes tīrīšana. Taču, kā stāsta vietējie, nekas no solītā joprojām nav izpildīts. Darīts nav nekas, tīrīts nav nekas. Ir atbrauca, uzmērīja, saspraudu mietiņus. Pirms 5 gadiem ar visiem kaimiņiem sasliedz līgumu, uz kuru pusi tos sūdz gazīs. Un tā nekas nav mainījies. Viss ir palicis. Mietiņi, protams, ir nopuļuši. Tie vairs nav, viss jāsāk no jauna atkal. Apjomīgas avārijas Talsu ūdens attīrīšanas iekārtās pēdējos gados nav notikušas. Taču upes gultnē pamatīgā slānī turpina krāties kanalizācijas dūļas. Cik biezā slānī tur tās dūļas varētu būt? Tur, kur ir bišķi vairāk sanesam, tur ir dziļāk. Apmēram metrs plus otrs. Tās jau nav smiltis. Iet sūdi. Taču pēc valsts vides dienesta pārbaudēm visas ot kārtībā. Valsts vides dienesta Kurzemes reģionālās vides pārvaldes inspektori veica sūdzības pārbaudi teritorijā Dzelzupītē pie Pastendes. Pārbaudes brīdī kanalizācijas smaka netika konstatēta, un ūdens mērījumos netika konstatētas novirzes no normas. Pamatojoties uz to, grunts un dūņu nosēdumu paraugi konkrētajā situācijā nav ņemti. Dienests arī norāda, Talsu ūdens piesaistot akreditētu laboratoriju reizi gadā veic dzelzupes ūdens monitoringu 300 metrus virs un 300 metrus zem attīrīšanas iekārtām. Veiktais monitorings neuzrādot, ka attīrīšanas iekārtas ietekmētu upes ūdens kvalitāti. Valsts vides dienests pieļauj, smaka, par ko sūdzās apkārtnes iedzīvotāji, varētu celties no pūstošām ūdens zālēm, nevis kanalizācijas notekūdeņiem. Nejūtot atbalstu no vides aizsardzības iestādēm, Andris jau zaudējis cerību piedzīvot upes tīrīšanu. Bet cīņu par to turpina talsenieks Gatis Štraus. Viņš mūs aizved uz vietu, kur pelēcīgā piesārņotā dzelzupīte ietek līdz tam salīdzinoši tīrajā Stendes upē. Atšķirība redzama neabruņotāci. Te var redzēt atšķirību ļoti lielu, un šī pelēkā nokrāsa atgādina kaut kādu no vēstmašīnas ūdeni. Šis netīrais ūdens tālāk aiziet uz Irbes upi un tālāk ietek Baltijas jūrā. Gatis uzsver, par dzelzupes tīrību būtu īpaši jārūpējis, jo tā ir lašveidīgo zivju nārsta vieta. Kopš Stendes upes augšteci aizprostot ar dambjiem, taimiņi cenšas nārstot dzelzupē. Par šī rudens nārstu liecina vairākas berzes vietas upē. Es redzēju kādas 7 tās berzes, jo te ir viss ir strautets. Tā ir nozīmīgi lašveidīgi zivju vietām nārsta vietas. Arī dabas pētnieks Māris Olti uzsver, lašveidīgo nārsta vietas ir nenovērtējama dabas bagātība, kas būtu īpaši jāsaudzē, un neslēp sašutumu par Talsu amatpersonu attieksmi. Un ar kādām tiesībām tur tās zivīgi, kas atgriežās, tagad gāzīs ārā kaut kādas savas tos atkritumus vai kaut kādu pusattīrītos kanalizācijas ūdeņus. Un tas, ka kaut kāds Talsu ūdens taisas par nabagmāju vai arī dzen, es esmu dzirdējis par viņiem daudz bēdīgas ziņas, bambāļu, kuri neinteresējās par to, kā varētu uzlabot to savu vidi apkārt. Kopš 2019. Gada Talsu domas vadība vairāk kārt nomainījusies. Pašreizējā domas priekšsēdētāja Eva Kārkliņa pārstāv Latvijas Zaļo partiju, kam it kā vajadzētu īpaši rūpēties par vidi. Taču viņa līdz šim nav nedz dzirdējusi iedzīvotāju sūdzības, nedz arī klātienē apsekojusi situāciju Dzelzupē. Un neslēpi, domē šobrīd daudz svarīgāki jautājumi par kaut kādu tur lašupi. Nē, neesmu. Man nav. Uz manējo e-pastu nav bijuši ne iesniegumi, nekas, jo mums dokumentu pārvaldība ir tāda, kad iesniegums saņemam centrālajā e-pastā un pēc tam tālāk viņš tiek vīzēts attiecīgajam speciālistam. Un atbildība, man atbildības joma ir izglītība, kultūra, sports, no tādas jomas, tā kā šeit ir man vietnieks tautsaimniecības jautājumos un attīstības jautājumos, un mēs katrs darām savus darbiņus. Domas priekšsēdētājiem jau tā kā būtu jāsako līdz visiem jautājumiem pašvaldībā, vai ar savu vietnieku esat pārrunājis šo situāciju Dzelzupītē? Nē, mums ir vides speciālists un nekustamo īpašumu speciālisti, mums katrs dara savu darbiņu. Šeit es esmu tikai gadu.
esam pārmantojuši ļoti, ļoti daudz lietu, kurās vienkārši nav pieņemti jautājumi, un viņi nav risināti. Un līdz ar to, ka šo lietu skaits ir ļoti, ļoti liels, es neesmu lietas kursā pa visām lietām, es uzticos saviem kolēģiem. Nu jā, bet ņemot vērā, ka jūs tomēr pārstāvat zaļo partiju, kurai vidas jautājumi ir tuvi, vai esat devusi kādu rīkojumu šim savam vietniekam vai Talsu ūdenim sakārtot šīs lietas? Nu, tam galīgi nav nekāda saistība ar zaļo partiju, tas ir vienkārši saistīts ar to, cik pašvaldībai būs liels budžets 2024. gadā. Kamēr Talsu doma vēl plāno budžetu, dzelzupes tīrīšanu sākusi organizēt Zemkopības ministrija, kas piesaistījusi šim mērķim Eiropas finansējumu. Upes tīrīšanas darbus iecerēts pabeigt līdz 2025. Gada novembra beigām. Tiesa, no tiem būs tikai īslaicīgs labums, ja tīrīšanas iekārtas netiks modernizētas un upē nokļūs jaunas dūņas. To, vai budžetā atradīsies līdzekļi attīrīšanas iekārtu atjaunošanai, Talsu domas vadītāji pašlaik nevarēja atbildēt. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.